AX Ultra na Shimano, spoli standard Daiwa. Skatīsimies, kas mums sanāk. Mēģināsim kaut ko pamēģināt. Ingus un pirmais metiens ar Shimano AX Ultra. 113 gramu svins ar pavadu. Auglis ir sametrinātas. Tagad kā priekš pirmā metiena uzliksim 130 metrus. Klipsi un skatīsimies, kā būs, cik viegli būs sasniegt tādu distanci ar AX Ultra. Nu, 130 metri, klipsis, reāla distance, protams, ir mazāka. Mietīsim tajā virzienā. Oi, mīksti. Ļoti labs klips. Automātiskā jau noņemās nost. Jā. Jau gribas likt virsū statīvu, bet nē, vēl jāmētā. Nu, ko? Pirmoreiz savās rokās tur AX Ultra. Klips ir uzlikts 130 metri. Ko Ingus tikko pievēc uz kādām problēmām. Es arī mēģināšu, kāds ir ļoti viegls. Viņš ir mīksts. Skatīsimies, kā būs. Arī gribas noņemt jau. Tad es izmetu, Ingus izmeta 130 metrus ar boilu. Aukli es nepateicu, bet aukli ir 0,25 mm. Tagad uzreiz metīsim 145 metrus klipsī. Jo 130 metri it kā ļoti labi lidoja. Tā kaut kā. Esam ļoti skaistā vietā juglā. Mētājamies. Katru reizi jāpārbauc tiks obligāti katru reizi, lai nesalauz šīro dārgo kātu. Nu, 145 metri klipsis, kas ir kāpēc atgādina klipsis, jo tā nav reālā distance. Aukuli arī ar vēju aiziet pa labu kreisi un iztināt uz kvērā. Uz kvērā. Klips. Neņem nost. Gribas jau uzreiz akal. 145 metri klips ar boilu. Boilu 15 mm. Popapiņš virsū vienkārši helikopter sistēma. 145 metri. Mans mēģinājums. Klips, švakklips, bet vēl ir problēma, ka mums šī aukla visa sezona bija un viņa diezgan daudz trūkst. Nu, vot, 145 metri izmesta, tagad liksim 155 metrus. Priekš manis kāds liekas pa mīkstu. Man viņš īsti nelido, bet tāpēc mums vēl ir purista, es esmu pieredz pie cietākiem kātiem. Ko ikdienā makšķerēja, ir CS3 distance un vēl uz testu mums ir iedots purista XTF distance. Viņš ir ciets, 3-5 OZ. Es domāju, ka man ar viņu varētu būt labāk, bet nu, to redzēsim. Skatīsimies tagad 155 metri, AX Ultra klipsis ar boilu. 155 metri, klipsis. Skatīsimies, kā būs, vai man tas izdosies vai nē. Kā
kā jau teicu, pamaz augums uz skolas. Neizdevās. Bet šī paša distance būs jāmēģina ar turistu distanci. 25 OZ, es domāju, to kā tas varēs viņu sasniegt vieglāk, jo nu, es tomēr esmu pieredzis pie stipri cietākiem kātiem, varbūt, ka es šo nemāku iedarbināt. Bet Ingusam ar šo kātu labāk ir nekā man. Nu, ot, Ingus mēģinās. 5 metri. Jāatcerās attaisīt lociņš vaļā ir. Ingus damet. Ingus damet. Tas vēl vienreiz pierāda to, ka katram cilvēkam ir sava makšķa. Un ja viņš atrod savu īsto, tad viņš var aizmest krietni tālāk nekā ar reklāmās redzot. Tā kā tā, mēģinam. Nu jā, tāpēc ir jā, katram ir savs kāds. Katram ir jāmeklē. Cik Ingus liks ir nākošo klips? Šitam? Jā. Domāju, ka to 160 pamēģināsim ar boilingu, ar pavadu boilingu, tad jau skatīsimies. Ko? Distance 155 metri? 160. Fuj, jā, 160, es vai sajaucu, 160. 160 metri, tas ir fiksis, tā nav reālā distance, skatīsimies, izdosies vai neizdos. Es nemaz nemēģināšu. Nu, nesanāca, bet nu, ir. Gandrīz, gandrīz, tūtam. Domāju, ka tas ar otro reizi nav aizpēc.